Raidījuma 1836 enduro kilometri ekspedīcija turpinās. Šoreiz ceļojuma posms aizsāksies Asūnē, tulkotāja filozofa Konstantīna Raudives dzimto mājvietā. Šajā ekspedīcijā pamatīgāk izpētīsim Dagdas apkaimi un maksimāli tuvu robežai virzīsimies uz leju līdz pat Daugavai. Ceļojums noslēgsies izdaudzinātajā Slutišķu vecticībnieku ciematā, kas atrodas slavenojos Daugavas lokos ar cerību satikt šeit īstos vēsturiskos iemītniekus un to pēctečus. Aizraujošo braucienu skatīties svētdien, 6. augustā 2020. kanālā RTV.